Tā ir agresija, tā ir konkurence, mēs esam agresīvie šimpanzes. Jā. Ko mēs varam darīt? Jā? Mēs varam kultivēt tā saucamo pieņemšanu. Dusmas izraisa smadzenes. Nu, tā ir smadzeņu programma, kas darbojas bez mūsu gribas. Smadzenēs ir limbiskā sistēma. Limbiskajā sistēmā ir tāda mandele, piemēram, amigdala tā saucamā, kas izraisa gan trauksmi, bailes, gan dusmas. Un tad viņa saistās ar dažādiem atmiņu centriem, jā, par šo negatīvo pieredzi, kas nāk līdz biogrāfijā. Un šis mehānisms vienkārši visu laiku tur cirkulē. Tādās nopietnākās gadījumos tur nepietiek ar izaugsmes grupām, tur ir nepieciešama psihoterapija. Psihoterapijā tomēr ir tehnikas, kā atbrīvoties nu, vispār no tām iekšējām dusmām. Jā, kā neredzēt pasauli nu, kā naidīgu, ar ko visu laiku jācīnās, un kā attīstīt sevi teiksim, tādas īpašības kā draudzīgums, kooperācija, spēja izpaust siltas emocijas. Nu, tas ir jaunas smadzeņu saites izveidot sev galvā. Jā, jo mūsu smadzenes sastāv no tādiem neironu ceļiem. Vieni ceļi ir ieslidināti, citi ceļi vienkārši nav attīstīti. Jā, tas kā slidkalniņš. Jā. Un tā, lai tie vecie ceļi izdzēšās un jauni attīstās, tur ir diezgan grūts darbs un nevienmēr arī pat iespējams kaut ko izdarīt.